Lai dzīvība nepārtrūkst, ar šādu moto nu jau vairākus gadus Latvijā norisinās asinsdonoru dienas, kuru laikā Latvijas valsts asinsdonoru centrs aicina ikvienu ziedot asins tiem, kuriem ārkārtas situācijās tās būs visvairāk nepieciešamas. Šogad laikā asinsdonoru centra busiņš piestājas neskaitāmās Latvijas vietās, un šodien ziedotājus tas aicina Madonā. Šodien ir kārtējā reize, nezinu, ceturtā, varbūt piektā, jo pāris gadu atpakaļ bija situācija, ka man tuviniekam vajadzēja asins. Es pat uz to laiku tā kā likās, ka nevaru, bet tikai es sapratu, ka es varu. Kad man, ka es varu būt donors, tad es arī pēc katras iespējas eju un nodomu tīri, lai palīdzētu. Es regulāri, kā donoru diena ir Madonā, tā es katru reizi nāku. Tā ir. Dienas laikiem es jau sāku kā naktā, jo mamma man ar visu laiku, kas saka, nodevas asins. Un tā es turpinu tā lieta. Tagad jau nomierinājos, tad sapratu, ka viss kārtībā nav tik traki. Tā jau var arī nākt otru reizi. Bet nu jā, bija bailīte, satraukums, protams, neliels. Bet nu pāriet, kad tu esi tajā krēslā, tad tā kā viss aizmirstās un liekas baigi labi. Kad sāku studēt Policijas akadēmijā, tur bija gan nedaudz savādāk. Tur bija tā, kad dienējām bija režīms un tur inspektori organizēja šādus braucienus uz donoru nodošanu asins. Un bija tā, ka tur drusku atzīšos, kad, lai izvairītos no tā režīma, no soļošanām, skriešanām. Un tad mēs tur visi kurs praktiski pieteicāmies un visi braucām. Bet tad tas tā no tiem laikiem ir iegājies un tagad cenšos visu laiku. Madonā sanāk visatsaucīgākie donori, tiešām. Jo pašvaldība, teiksim, te neiesaistās donoru kustības kaut kādā materiālām vērtībām. Un līdz ar to tie donori nāk no pašas savas gribas. Ja? Un ja Madonā notiek kaut kas tāds, ka nu, kaut kādas nopietnas saslimšanas kādam, tad Madonā vispār cilvēki ļoti atsaucīgi un par to ļoti liels prieks. Ārsti atgādina, ka ziedota asins deva ir ļoti liela, tāpēc pirms asins nodošanas jāievēro veselīgi ēšanas paradumi, jāatturas no smagas slodzes un jāievēro pārējie noteikumi. Lai būtu par asins donoru, jābūt veselam cilvēkam pirmā lieta, ne jaunākam par 18 gadiem un, protams, ne vieglākam par 50 kilogramiem, jo cirkulējušo asiņu apjoms ir atkarīgs no svara un no auguma. Un kādreiz atnāk meitenes, kas ļoti tieviņas, bet grib nodot, bet diemžēl tas viņiem nav labi. Ja? Deva ir 450 ml, tā ir nopietna deva, un tāpēc arī jābūt attiecīgi arī cilvēkam ar labiem parametriem. Kā uzsver donori, jo īpaši pozitīvi vērtējums fakts par iespēju nodot asins izbraukuma kampaņās teju visā Latvijā. Ja kādreiz bija katrā pilsētā, katrā slimnīcā, kad var aiziet nodot asinis, jā, tas bija forši. Tagad, kas mums ir tuvākas Jēkabpils, Rēzekne, nu, nav jau laika izbraukt. Ja piebrauc klāt, tad obligāti ir jāiet, kamēr var. Lai arī šobrīd valstī visas slimnīcas ar asins krājumiem ir nodrošināts, jāatcerās, ka mēs nekad nezinām, kad tie var kļūt nepieciešami un strauji izsīkt. Atcerēsimies to, kad vienmēr dzīvē var pienākt tāds brīdis, kad pašam ir nepieciešama palīdzība. Jā, un nevajag baidīties, nevajag noskatīties uz to visu, vajag droši nākt. Es jau vienmēr pēc pirmās reizes jūtos kā tāds varonis, es varu kādam palīdzēt. Tā kā pats pazvanīju, paprasīju nu, par tām analīzēm, vai viss ir kārtībā, un tad pasaka, jā, paldies, mēs, ka, nu, ka būs labas un varēs kādam palīdzēt. Tas neko nemaksā. Asinis ir tā lieta, ko mēs nevaram nopirkt, ko mēs nevaram no krāna paņemt. Jā, tas ir tikai tas, ko mēs varam dot viens otram. Un mēs nekad nezinām, kādā situācijā varam nonākt gan paši, gan varbūt, ka mūsu radinieki. Jā? Tas ir pats galvenais. Tā ir tiešām asinīm ir dzīvības cena. Tie nav tikai vārdi. Tā ir. Jāpiebilst, ka asins ziedošanas procesā ieguvējs ir arī pats donors, jo caur pastiprinātu asins izmeklēšanu gūst medicīnisku slēdzienu par paša veselības stāvokli. Ramona Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.